Sveicināti! Šodien mēs parunāsim par līdz šim apjomīgāko darbu saistīto ar projekciju konstruēšanu. Šajā uzdevumā mums būs 4 varianti. Mēs izvēlēsimies vienu no šiem variantiem un šīs te divas projekcijas pārnesīsim uz mūsu rasējuma lapu. Savukārt trešo projekciju mēs konstruēsim, analizējot šo divu projekciju formas. Tas ir pirmais, kas mums ir jāsaprot, lai izveidotu trešo projekciju, mums ir jāiedomājas izstrādājuma ģeometriskā forma. Un tikai pēc tam mēs varam veidot skatu no citas puses. Pievērsīšu vēl jūsu uzmanību dažām lietām, kas jums ir jāņem vērā. Atceramies, kā pareizi ir jāizvieto izmēri rasējumos, un ņemam vērā, ka ja mums gadījumā izmēri ir tuvu viens otram, mēs viņus varam izvietot šahveida kārtībā, lai būtu skaidrāk. Un ja mēs liekam izmērus vienā līnijā un mums nepietiek vietas bultiņām, tad mēs bultiņas varam aizvietot ar 1 līdz 3 mm garām slīpām svītriņām 45 grādu leņķī vai punktiņiem. Nu un mērlīnijas attālumam no objekta ir jābūt vismaz 10 mm, bet attālumam starp divām mērlīnijām vismaz 7 mm. Tad, kad mums būs izveidotas visas trīs projekcijas, skats no priekšas, skats no augšas un skats no kreisās puses, mēs ķersimies pie sarežģītākā uzdevuma šajā darbā – aksonometriskā attēla izveide izometrijā. Atgādināšu, kas ir izometrija. Izometrijā mēs uz objektu skatāmies no stūra, un starp visām asīm ir 120 grādu leņķis. Mums ir vienādi sagrozījuma koeficienti visos virzienos. Tas nozīmē, ka ja mūsu kubika malas garums ir 10 cm, viņš būs 10 cm gan te, gan te, gan te. Visu malu garums būs 10 cm. Nu un konstruējot aksonometriskās projekcijas pēc taisnleņķa projekcijām, mums ir jāņem vērā tas, ka izstrādājuma šķautnes, kuras taisnleņķa projekcijās ir paralēlas asīm X, Y un Z, būs paralēlas šīm pašām asīm arī aksonometrijā. Nu un tagad pāriem pie mūsu uzdevuma un izvēlamies vienu no 4 variantiem. Te jūs redzat variants 1, 2, 3 un 4. Katrā variantā ir divas projekcijas – skats no priekšas un skats no augšas. Tagad paskatīsimies, kādā veidā mēs konstruēsim šo grafisko darbu. Es strādāju AutoCAD, lai viss būtu labi redzams. Man ir noformēta A3 formāta lapa. Jūs jau zināt tās parametrus – 2 cm no kreisās puses un 1 cm no visām pārējām. Un iezīmējam rasējuma rāmīti. Apakšā labajā pusē konstruējam galveno rakstlaukumu. Visi izmēri ir redzami luktē. Tad, kad lapa ir noformēta, mēs varam sākt konstruēt mūsu izvēlēto variantu. Tagad mēs pastrādāsim ar paraugu. Šo paraugu konstruēt nevajag. Šajā gadījumā mēs varam neskatīties uz šo apakšējo daļu. Skatāmies tikai uz šo daļu, jo tā ir tā daļa, kuru mēs redzēsim mūsu reālajā uzdevumā. Mums ir mūsu objektiņš, novietojam viņu tā, lai viņš būtu labi redzams. Un galvenais, kas tagad ir jāizdara, ir jāpārnes šie te divi skati šurp pareizajos izmēros. Kā mēs to darām? Uzreiz skatāmies, objekta garums ir 80 mm un augstums 60. Un es uzreiz iezīmēju tādu taisnstūri. Skatā no augšas mums dziļums ir 50 un garums tie paši 80. Tātad augstums ir par 10 mazāk. Apakšējās daļas augstums ir 20 mm. Tad mēs no šīta pamata paceļam līniju par 20 mm uz augšu. Tagad 10 mm no malas mums parādās lūk šādas te līnijas. Un no abām pusēm mēs atkāpjamies šos te 10 mm un iezīmējam līniju. Lūk šis te elements ir 20 mm attālumā no centrālās daļas. Tātad sākumā mēs atrodam centrālās daļas precīzu atrašanās vietu. Iezīmējam centrālo asi. Tā ir svītra punktu līnija, kura dala objektu precīzi divās daļās. Un tagad, tā kā mēs redzam šo te platumu
25, tāpēc no centrālās līnijas mēs uz katru pusi atkāpjamies 12,5 mm. Pa vidu mums ir 10 mm, tāpēc no centra mēs atkāpjamies vēl 5 mm. Es to visu daru vienā pusītē, tāpēc ka es pēc tam varēšu pārkopēt visu uz otru pusi. Varam nodzēst arī šīs liekās līnijas, jo tādu mums nebūs. Tagad atkāpjamies no augšas 10 mm un velkam līniju šurp, tikai ne uz šo punktu, bet skatāmies 20 mm attālumā no šīs te taisnes. Es nokopēju šo te taisni un pievelku šīs līnijas apakšu pie šīs līnijas apakšas. Tagad mums viss ir pareizi. Ar šo pusi viss ir gatavs, un tāpēc visus šos izmērus es ar spoguļa komandas palīdzību pārkopēšu uz otru pusi. Var teikt, ka objekta skats no priekšas ir gatavs. Vēl būs jāsaliek izmēri, bet pagaidām viss ir kārtībā. Tagad parunāsim par skatu no augšas. Nokopēšu centrālo asi arī uz leju. Un skatu no augšas vienmēr ir samērā viegli veidot, tāpēc ka visas šīs līnijas tiek vienkārši pārnestas uz leju. Ar lineālu velkam smukas līnijas. Šī līnija parādās lūk te. 10 mm te un 10 mm te. Tas nozīmē, ka no šī te objekta malām mēs varam atkāpties 10 mm uz centru. Un mēs zinām, ka šis te slīpais objektiņš ies no šī punkta līdz šim punktam. Un to pašu līniju mēs parādām visos stūros. Tātad 10 mm no stūrīša. Tagad trīsstūra apakšējais punkts mums aizies netālāk par šo līniju. Un sāksies viņš nolūk šīs te centrālās līnijas, kuru mēs arī pārnesam uz leju. Mūsu trīsstūris ir 10 mm dziļš, tāpēc mēs te arī iezīmējam centrālo horizontālo asi un no viņas atliekam uz katru pusi pa 5 mm. Tie ir mūsu trīsstūra parametri. Nodzēšam liekās līnijas un tagad iezīmēsim šo te izgriezumu. Uz iekšu mums ir jāatkāpjas 5 mm, es pārnesu šo te līniju un no šī te punktiņa 5 mm uz leju. Un pa labi līdz centrālajai asi. Nodzēšam palīgu līniju, šo līniju pārkopējam uz leju. Lūk tā. Un nodzēšam visas liekās līnijas. Un tagad mēs varam nokopēt šo te objektu uz otru pusi. Objekts ir simetrisks. Mēs to varam salīdzināt ar oriģinālo bildīti. Un izskatās, ka viss ir pareizi. Tagad mēs liekam izmērus. Un īpaši nedomājot, liekam tieši tā, kā viņi izskatās paraugā. Pirmais izmērs ir lūk šis. Tad lūk te. Nākamais ir lielais izmērs, viss objekta augstums. Tikai atstājam šeit nedaudz vietas priekš lūk šī izmēriņa. Skatāmies uz šo rasējumu. Arī liekam lielo izmēru no šī punkta līdz šim un cenšamies likt to vienā līnijā ar lūk šo te pirmās detaļas izmēru. Tad atzīmējams lūk šo te mazo izmēru arī vienā līnijā. Skatāmies, kas mums paliek te. 10 mm te, 10 mm centrā. 80 mm būs mūsu objekta garums un 10 mm būs fāzīta uz šo pusi. 20 mm ir šīta trīsstūrīša dziļums. Un tas arī būtu viss. Vienīgais, kas mums paliek, izdalām visu objektu ar biezām līnijām. Un to pašu darām arī skatā no augšas.
Tagad ir ļoti skaidri saprotams, kur ir pats objekts, tas ir pats svarīgākais, un tad mēs arī redzam palīgu līnijas, kuras ir mazāk svarīgas. Šo te paraudziņu mēs atliksim malā. Pagaidām viņš nebūs vajadzīgs, beigās mēs varam salīdzināt, kā mums ir sanācis mūsu rasējums. Tagad, skatoties uz šiem te diviem skatiem, mums ir jākonstruē skats no kreisās puses. Kas ir jāsaprot? Skatoties no kreisās puses, objekts nebūs ne zemāks, ne augstāks par objektu skatā no priekšas. Tātad apakšā atradīsies uz šīs taisnes, augša aizies ne tālāk par šo taisni. Un tagad visvieglāk mēs varam iztēloties, kā viņš izskatīsies no sāna, tad, ja mēs nokopēsim lūk šo te objektu un pagriezīsim par 90 grādiem. Platums mums jau ir redzams, tad mēs varam vienkārši pārnest šīs te līnijas uz augšu un sakopēt gan redzamās, gan neredzamās. Pagaidām ir daudz līniju, bet tulīt viss paliks daudz skaidrāk. Apakšas augstums ir tie paši 20 mm. Mēs nokopējam šo te līniju par 20 mm uz augšu. Man te sanāca neliela kļūdiņa. Šo te nišu mums vajag pagarināt līdz pašai apakšai. Šī līnija skatā no sāna būs punktlīnija, jo mēs viņu neredzam. Iezīmēsim viņu kā neredzamo līniju. Sāksies viņa no šīs līnijas un ies līdz šai. Tas nozīmē, ka mēs uzreiz varam nodzēst šo te līniju galus un atstāt tikai viņu patieso garumu un uzreiz pataisām tās par punktlīnijām. Skatāmies uz pārējām līnijām. Ir skaidrs, ka neviena no tām neies virs šīs te augšējās līnijas. Lūk, šie te 45 grādos nofāzētie stūrīši ir 20 mm augsti. Tas nozīmē, ka šī līnija, kurā apzīmē šos te stūrīšus, arī nepacelsies virs šīs te 20 mm līnijas atzīmes. Un šī trīsstūra līnija sāksies kāreiz no šiem te 20 mm, jo viņa neiet līdz pašai apakšai. Šīs līnijas, kuras ir zem pamatlīnijas, arī varam droši nodzēst, jo objekts beigsies pie šīs līnijas. Un tagad mūsu objekta skicīte jau ir gatava. Ar biezu līniju apvelkam objekta kontūras. Tātad lūk šīs te līnijas. Tāpat arī augšējo un apakšējo līniju. Tikai nodzēšam tos galus, kuri mums vairs nav vajadzīgi. Un šī līnija arī būs bieza. Pievēršam uzmanību tam, ka šis trīsstūris arī skatā no sāna beidzas zemāk. Viņš neiet līdz pašai augšai. Tāpēc arī šīs līnijas mēs apraujam lūk te. Objekta skats no kreisās puses arī ir gatavs. Tagad mēs varam salikt izmērus, bet tā kā parametri ir nolasāmi skatā no priekšas un skatā no augšas, tad mums nevienu izmēru te īstenībā jāliek nav. Šis izmērs ir lasāms lūk te. Šis izmērs ir aprēķināms no 50 mm, atņemot 10 šajā pusē un 10 šajā pusē, un mums sanāk 30. Tos visus izmērus mēs principā varam nelikt. Nu, lai mazāk būtu jārēķina šeit, uzliksim dažas no viņiem. Ja, tātad šos te 10 mm mēs te neatzīmēsim. Mēs varam aprēķināt trīsstūra augstumu atņemot 10 no 60, bet lai mums nevajadzētu mocīties ar matemātiku, mēs liksim izmēru šeit. Garumu 60 mēs neatzīmēsim, jo viņš ir te un skaidrs, ka tas ir tas pats augstums. Un tagad pats svarīgākais. Konstruējam aksonometrisko attēlu. Pirmkārt, mēs konstruējam trīs ases. X, Y, Z. Apmēram šādi varētu izskatīties mūsu ases. Un kas ir ļoti svarīgi, tas, kas starp visām šīm te asīm ir precīzi 120 grādi. Un tagad skatāmies, kā mēs konstruējam izometriju. Sākam no pamata. Skatā no augšas mēs redzam, ka mūsu objekta
platums ir 80 mm, dziļums 50. Tātad no nulles punkta pa x asi es atzīmēju taisni, kuras garums ir 80 mm, un pa y asi es atzīmēju vēl vienu taisni, kuras garums ir 50 mm. AutoCADā man to ir samērā viegli izdarīt. Ar lineālu mēs velkam vēl divas līnijas no šiem te punktiņiem paralēlas tām līnijām, kuras atrodas uz asīm. Ja, tātad esiet uzmanīgi šajā momentā, lai šī līnija neaiziet šai virzienā vai šai virzienā. Tāpat arī šī līnija, lai būtu paralēla lūk šai līnijai. Pēc tam konstruējam 20 mm augstu piedestālu. Ja? Un darām to tā. Pa Z asi uz augšu atliekam 20 mm. Un atliekam šos 20 mm no visiem stūriem. Pēc tam, ņemot vērā, ka mums ir 10 mm no stūra uz katru pusi līdz fāzītes stūrītim, tad mēs to pašu darām arī te. Mēs ņemam visas šīs te līnijas un pārvietojam šurp par 10 mm. 10 uz vienu pusi, 10 uz otru pusi. Lūk tā. Un tagad mums vairs nav vajadzīga šīs te stūru līnijas. Tās mums bija palīga līnijas. Nu, visvienkāršāk mēs varam vienkārši savienot līniju augšas ar taisni. Ņemu līniju un lūk šādā te veidā konstruēju objekta perimetru augšējo. Lūk tā. Šo pašu formu mēs pārnesam uz leju. Lūk te. Un mums vairs nav vajadzīgs šis te taisnstūris, kas bija vajadzīgs sākumā. Lūk, tagad mums ir smugs pamats. Tagad šim te pamatam mēs atrodam centru. Jūs to darāt no šī te punktiņa, tātad 80 dalīt ar 2 ir 40 pa x asi, un no šī te punktiņa vertikāla līnija uz augšu. Es parādīšu. Tātad 40 šurp, un tad līnija uz augšu. Lūk šādi. Un tad no šī punkta mēs varam šaut pāri visam objektam, un tā būs mūsu centrālā līnija uz objekta. Atceramies, kā mēs to darījām te. Mēs līdz šiem te stūrīšiem atkāpāmies 5 mm uz katru pusi no centrālās līnijas. Atkāpjos 5 mm uz šo pusi un uz šo pusi. Augstums mums ir 60 mīnus 20 vēl 40 mm. Tātad šo līniju mums vairs nevajag. No šiem te punktiem uz augšu paralēli Z asī mēs velkam vēl 40 mm garas līnijas. Lūk šādi. Un varam savienot viņas augšā kaut vai ar šīm pašām divām līnijām, kas bija apakšā. Lūk tā. Atzīmēsim lūk šīs te divas līnijas. Šo un šo. Un tā kā mums te ir 25 mm, tātad 12 ar pus no centrālās asas. Tātad no šīs te līnijas uz leju 12,5 un uz augšu 12,5. Lūk tā. Arī liekam lūk šīs te vertikālās taisnes šo līniju galos. Lūk tā. Un savienojam viņas augšā ar šīm pašām līnijām. Pagaidām objekts izskatās nesaprotams, bet skatoties uz viņu no augšas, mēs saprotam, kā viņš izskatās. Tātad šo te divu līniju nebūs. Viņas būs tikai 5 mm attālumā no malām. Tad mēs to jau tagad varam darīt. Es novilkšu šeit taisni, tāpat kā šeit taisni, un padzīšu viņu uz objekta iekšpusi par 5 mm, tātad pa y asi 5 mm. Lūk uz šajieni 5 un pa y asi tikai pretējā virzienā atkal 5.
Savukārt šeit līnijas mums parādās, jo tas ir stūrītis. Lūk šitais. Ja? Tad mēs velkam šīs taisni šeit, šeit. Smuki ar lineālu šeit. Un lūk te. Viss. Objekts mums principā ir gatavs, vienīgi šīs te divas līnijas, viņas iet līdz pašai apakšai. Sākumā zin, ko mēs izdarīsim. Nodzēsīsim liekās līnijas, jo kamēr mums viņas ir ļoti smagi uztvert pašu objektu. Ņemam dzēžgumiju un dzēšam šo līniju, mēs viņu neredzam. Šo līniju mēs neredzam. Un šo mēs principā lielāko daļu šo līniju neredzam. No šīs līnijas mēs redzam 5 mm līdz šejienai. Toties mēs neredzam visu šito te objekta šo te daļu. Un to mēs varam dzēst droši. Un objektu, kas ir aiz šīs daļas, mēs arī neredzam. Tātad lūk, šo visu stūri mēs smuki nodzēšam. Šeit mums parādās, lūk, šitais te stūrītis. Tāpēc es šo te līniju kopēju šurp. Un abas šīs te līnijas mēs laižam uz leju. Tātad, lūk, šeit. Šīs padziļinājums aizies līdz šejienai, arī šai pusē. Te mēs neredzēsim nekādu līniju. Un pats objekts turpināsies. Nu, šī te forma būs, lūk, te. Tāpēc mēs daudz nedomājot varam šīs te divas līnijas pārnest uz leju. Jūs saprotat, ka viss tas ir paralēls asīm. Šī līnija ir paralēla Y asī, šī līnija ir paralēla X asī. Dzēšu lieko. Lūk tā. Un turpinu šo te taisni uz leju. Lūk šitā. Šīs taisnes nav. Un šo taisni mēs arī neredzam. Šo te līniju arī nav. Jo tā ir plakana virsma. Lūk šī. Lūk. Pašas koordinātu asis es uztaisīšu pelēkas. Un nodzēsīsim vēl šitās divas līnijas, jo, kā jau teicu, mēs viņas redzam tikai, kamēr viņas atduras pretlūk šito te padziļinājuma apakšu. Lūk tā. Lūk tā. Un vēl kas mums šitais arī nav redzams. Opā. Aizmirsu lūk šitos te divus trīstūrus. Tad trīstūri mums atrodas no centra atkāpjoties 5 mm uz abām pusēm. Tā kā mūsu trīstūrītis ir 10 mm dziļš, tad pa 5 mm uz katru pusi mēs atkāpjamies. Tātad gan šī līnija, gan šī no šīta punktiņa 5 mm šai virzienā un 5 mm šai virzienā. Un vēl ko mēs nedrīkstam aizmirst, ka uz augšu mums, lūk, te būs 50-20. 30 mm un 20 mm uz šo pusi. Te mēs ņemsim lūk šo te līniju un no viņas atliksim 20 mm šai virzienā un 30 mm uz augšu. Centrālo asi mums vairs nevajag. Līniju galus, kuri mums ir par gari, mēs arī nodzēšam. Tātad lūk šos un lūk šos. Tāpat arī šīs te līnijas mēs nodzēšam līdz ar mūsu trīstūra malām. Un tagad savienojam lūk šos te punktiņus savā starpā. Šādi un šādi. Nodzēšam neredzamās līnijas, lūk šīs divas. Un, protams, ka mēs neredzam cauri arī lūk šo līniju. Interesanti, vai mēs redzam šo te objektu arī šajā pusē. Izskatās, ka redzam. Tātad, te mums bija 25 mm vertikāli uz augšu un lūk līniju uz šejieni. Tātad, kā mēs konstruējam šo pašu trīstūri otrā pusē? Mums ir jāatrod šie te divi punktiņi kaut kur lūk te. Kā mēs to darām? Pirmkārt, mēs novelkam no šiem te punktiem divas līnijas, kas ir paralēlas X asī. Es ņemu un nokopēju pašu X asi un nolieku šeit. Un ko mēs varam darīt? Paņemam jebkuru no šiem punktiņiem, vertikāla līnija paralēla Z asī uz augšu,
Un tad no šī punkta vēl viena līnija, kas ir paralēla X asī. Lūk, tagad, ja mēs no šīta punktiņa nolaidīsimies lejā par 10 mm, mēs atdursimies pret šo pašu vietu tikai otrā pusē. Lūk, tātad šitais punktiņš būs lūk te. Un šis punktiņš būs attiecīgi 10 mm pa Z asi tuvāk mums. Tātad lūk šeit. Tātad šeit ir viens stūrītis šitais un šis, šeit ir šis stūrītis. Pagaidām, lai mums tie punktiņi te paliek, lūk, es novilkšu līniju un varam nodzēst visas palīgi taisnes. Jā, lūk, šīs te Z, X asis mums nav vajadzības. Mēs tagad zinām, ka mums trīs stūra augša būs lūk te. Lūk ir mūsu sākotnēji atrastais viduslīnijas punkts. No šī te punkta mēs varam novilkt līniju uz trīstūra augšas centru, lūk uz šejieni. Un tātad uz šo punktiņu ies līnija lūk no šejienes, tātad 5 mm tālāk no šīte centra. Vienkārši novilku paralēlu līniju šai līnijai no šī punkta. Un lūk esmu atradis šīte trīstūra malējo labo punktu. Un pēdējais, kas ir jāizdara, ir jānovelk paralēla līnija šai līnijai no šī punkta. Tātad tas varētu izskatīties lūk šādi. Tas arī ir viss. Nodzēšu liekās līnijas, kas mums traucē visu uztvert. Šo līniju mēs neredzam, jo viņa slēpjas aiz tuvākās šķautnes trīstūra. Un nodzēšam visas neredzamās līnijas, tātad tas, kas ir aiz objekta, nav redzams. Šī līnija ir aiz trīstūra, šī līnija arī nav redzama. Lūk, tā izskatās mūsu objekts aksonometrijā. Asis varam atstāt, izmērus aksonometrijā neliekam, vienīgi kas ir jāņem vērā, un labums man ir tas, ka es tagad to visu varu smuki nocentrēt, ja izvietot lapā tā, kā man liekas labāk, piemēram šādi, piemēram šo daļu pavirzīt nedaudz pa labi, nu un aksonometriju arī. Jums tas ir jādara, pirms jūs sākat rasējumu. Lai nebūtu tā, ka skats no priekšas un no augšas ir iespiesti šajā stūrītī, skats no kreisās puses ir kaut kur te vai te, un tad mums šeit ir vai nu ļoti daudz vietas vai ļoti maz. Ņemiet vērā garumu, platumu, sareikiniet to kopā, atņemiet no lūk šī te attālumas starp iekšējo rāmīti un sadaliet ar 3. Tāpat arī šis izmērs. Saskaitām kopā augstumu un dziļumu objekta, atņemam no lūk šī te izmēra, kas ir no šī punkta līdz šim punktam, sadalām ar 3. Nu, vienīgi šeit ir vēlams nedaudz pacelt uz augšu, lai mums nebūtu šeit milzīga starpa, un šeit atkal tas objekts pārāk zemu. Uztaisīšu biezākas šīs te līnijas. Lūk tā, tagad pavisam smuki. Veiksmi darbā!